Друзья, всем привет! 2 августа. Возвращаемся к обычным влогам ежедневным. Ураганов я каждый день вам не обещаю, но обязательно буду снимать что-то для вас интересное. Так что оставайтесь на связи. Значит, это у нас кафе 13 стульев. Я как могла немножечко поснимала вам внутри. Сидеть здесь одно удовольствие. Вот так вот сидишь, смотришь, как туристы туда-сюда ходят. Что-то тут ищут, ищут все. Так интересно понаблюдать. Заметила то, что уже происходит открытие. Люди собрались. У микрофона представитель Рижской думы. Давайте посмотрим, что там у нас происходит. Uz kādu laiku mums Rīgā būs izstādīti kādi labākie no labākajiem laikmetīgās mākslas darbiem. Bet šie laikmetīgās mākslas darbi ir veidoti tā, lai tie būtu saistīti ar mūsu vecpilsētu, lai mēs justos tikpat ērti, tikpat labi, un lai mēs varētu atnākt šeit, satikties, iegūties kādā guļamā vietiņā, labi justies, pavadīt labi laiku ar draugiem, kolēģiem. Manuprāt, tas tāds ļoti skaists notikums. Un šie darbi mūs priecēs pat līdz septembra beigām. Iespējams, mēs vēl te parunājām, iespējams, vēl kādu brīdi varētu. Tā kā milzīgs prieks par to, ka tas ir noticis. No 21 meta ir izvēlēti tieši tie, ko mēs šodien apskatīsimies. Lai prieks baudīt un līdzsmot. Paldies! Variet novērot, ka tiklīdz mēs vērām durvis vaļā, ir viss ir aizņemts. Cilvēki upojās un izbauda. Ir patīkami? Jā, atbilde bija jā. Mēs turpināsim ar vārdiem, ar frāzēm, ar aplausiem sagaidiem izglītības, kultūras un sporta komitejas priekšsēdētāja Laima Geikina. Ar aplausiem! Labdien vispirms māksliniekiem, pirms es pasaku trīs nozīmīgas lietas, kāpēc mēs šeit esam šodien kopā, es gribu pateikt milzīgi, milzīgi paldies visiem, kuri ir piedalījušies šo brīnumu tapšanā. Gan māksliniekiem, gan kultūras pārvaldei, gan Rīgas domas deputātiem. Значит, мы присутствуем сейчас, видите, на открытии вот этого уголка, где можно будет посидеть. Кадет мумс Рīgai tās ir vajadzīgs. Viss tam kačēļi. Vispirmām kārtām māksla nav tikai acīm, ko baudīt vai izklaidēt. Māksla mums māca. Un ko mums māca šie vides objekti, kas Rīgā ir izstādīti? Viņi mums māca kā vēsture, nu pat mēs dzirdējam zvanus, objekts atspoguļo Doma baznīcas logu ailes, māca kā vēsture dzīvo šodien un kā mēs šodienas ļaudis varam pagātināt un kuplināt un radīt kaut ko pilnīgi, pilnīgi jaunu, skaistu mūsu kopā. На качельках туристы уже. Ведь они только-только открылись, а уже не зайти. Уже все качели заняты. Atbalsos savus stāstus un kopā mēs redzam kaut ko tik unikālu, ka Eiropa noelsīsies. Un trešā lieta, manuprāt, šīs lietas ir jāsvin. Tas, ko es esmu iemācījusies no saviem ukraiņu draugiem. Baiba Šmite. Labdien, cienījamie mākslinieki, labdien, viesi, labdien, kolēģi domas. Привожу сейчас в Риге место встречи, это часов Лайма, а надеюсь, что сейчас люди будут собираться здесь. Un mums kultūras pārvaldei ir liels prieks strādāt ar šo projektu,
jo arī mūsu prāti ir tik svarīgi ievest jauninājumus tajās jau esošajās 100 gadu vecajās vērtībās, šiem vecajām bruģiem un domu baznīcai, liekot izskatīties pavisam savādāk, paskatīties arī mums ar citām acīm. Tāpēc patiešām esam pieķīgi visu šo procesu tur savās rokās ar dokumentiem, ar virzību, ar izpildi. Tā kā Jāni, arī tev lūdzu vārds. Paldies, jā, liels gods un prieks arī būt šeit. Jā, godīgi sapot, laikam tāds tik liels notikums, tik liels objekts. Līdz šim nav bijis manā pieredzē, tāpēc, jā, man trūks vārdu. Un prieks būt kopā, un jā, priecājieties. Mēs gribam tā tradicionāli sveikt ar ziediem, ar skaistajiem vasaras ziediem, jūs visu radošo komandu. Tams kungi, Baim Šmita. Varbūt skaļāk savācies māksliniekiem. Māksliniekiem, kas ir bijuši no A līdz Z, līdz šim mirklim. Arī viņi vēlas ko teikt, viņi vēlas izteikties. Aicināšu iespējams visus, bet noteikti vienu ar aplausiem. Viens no apvienības Lightfoot dalībniekiem, kas īsteno šo pilsētvides objektu, arhitekts Toms Kampars. Aplausus! Sveiki visiem, prieks jūs patiesi prieks jūs visu šeit redzēt, gan ģimeni, gan draugus, gan kolēģus, rīdziniekus, viesus un ārzemniekus, kā arī vietējos. Vispirms gribētu, protams, iepazīstināt ar komandu, kas ir piedalījusies šī objekta apšanā. I will speak English for a moment, because they are all not locals. Please, I invite the team to join. Hello everyone, my name is Diogo, I'm from Portugal, I'm so pleased to be here amongst you, and I wish you all a great fun with our installation. I represent my office, architectural office from Portugal, it's called Horizonte, and we are all super happy to be here, have a lot of fun. Hello and welcome, my name is Antonella, I'm from Austria, and we had great fun creating this project, and I hope you will have great fun bringing it to life. Hello, my name is Jurgis Sketches. I'm your neighbor, Bralukas, and it's a pleasure to be welcomed by you and Bralukas. To share this space and to create a public and culture together. So, enjoy the installation. Thank you. Labdien, man savas Artis Neilans. Es šajā projektā biju projekta vadītājs un gudri risinājumi veiksmīgs rezultāts. Paldies, komandu. Turpinājumā latviski. Protams, tas, kas ir acīm redzams, mēs iedod atslodzi brīdi, kur pazvilmēt un izbaudīt Rīgu. Un bez garām uzrunām tiešām aicināšos visu izbaudīt. Un paldies vēlreiz arī Rīgai par šo iespēju. Komanda. Jā. Vēlties uzkavēties. Varbūt tie, kas nesaprata, ko kungi teica un dāma teica angļu valodā, īsumā mēs mīlam Rīgu. Какие тут у нас качели.
Ладно, мы идем на следующую локацию. Говорят, что сегодня в трех местах открывается. Так, следующая конструкция. Вот тоже сейчас открытие будет. Прям до сентября месяца. Будет радовать. Такая вот непонятная штучка. Вижу, что сиденья, столики. А что дальше, не поняла. Сейчас объяснят. Sekojiet norādēm, esat apnākuši uz šo vietu. Šis objekts noteikti arī jums rada daudz jautājumus. Tādai ir jābūt arī mākslē. Mākslē ir jārada jautājumi. Arī man ir daudz jautājumi, taču es uzticēšos cilvēkam, speciālistam, kas izstāstīs visu, kā ir. Lene Jakobsen. Labvakar visiem. Ļoti paši esat atnākuši uz šo atklāšanu. Mana runa nebūs gara, bet ir pāris lietas, ko es gribu pateikt. Pirmkārt, es gribu pateikt to, ka mūsu arhitektu birojas, mums ir diezgan liela pieredze dalībā dažādos konkursos, ideju konkursos, projektu konkursos, metu konkursos un tā tālāk. Bet ne visas šīs pieredzes ir vienlīdz patīkamas, un mums ir kļuvis skaidrs, ka tas, vai mums vispār interesē piedalīties konkursā un vai viņam būs veiksmīgs rezultāts, ir ļoti, ļoti atkarīgs no konkursa rīkotājiem. Un ar šo es gribētu tiešām pateikties tiem cilvēkiem no Rīgas domas, kas bija iesaistīti šī konkrētā konkursa rīkošanā. Jo, kad mēs par to uzzinājām, mums uzreiz bija skaidrs, ka tam mēs piedalīsimies. Jo bija gan ļoti aicinoši un tādā izpratnē, kā mēs redzam Rīgas pilsētu telpu, uzrakstīts šis te uzdevums darba, gan arī žūrija, kas bija uzaicināta vērtēt darbus, bija ļoti kompetenta un tas nenotiek ļoti bieži jāatzīst. Tāpēc... Aplausus! Jā, skaista vieta arhitektūras un dizaina studijas Sampum. Thank you.
Так, я теперь поняла, для чего это построили. Вот там можно теперь будет танцевать. Очень красиво женщина станцевала. Как-нибудь тоже приду сюда, станцую обязательно. Я так поняла, что до сентября это точно будет. Дальше, наверное, по погоде буду смотреть. Так, сейчас идем в третье место. На третье место идем. Так, следующая локация — набережная. Идем смотреть, что там установили новенькое. Так, значит, все встречаемся сейчас здесь. По дороге, смотрите, очень интересные скульптуры, но я их не совсем поняла. Хотя все мы вместе идем на открытие. Я даже не знала, что такое мероприятие у нас тут будет. В общем, будут нас радовать такими качелями и новыми местами, где можно посидеть, отдохнуть. Вот что это такое, я не поняла. Так, веду всех на открытие. Смотрим, что там еще такого интересного придумали. Если я правильно поняла, то за мной идет временно исполняющий обязанности мэра. По дороге вот такие вот скульптуры. Ой-ой-ой. Дальше еще больше. Выглядит как, знаете, конфетка, готыня, которую по углам помяли. Значит, по набережной, видите, установлена вот такая паутина. Можно прилечь, отдохнуть, и звуки волн, звуки воды. Мы уже почти пришли. Вот у меня работа. То китайцев, то туристов вожу, то мэра веду показать на открытие. Видите, столько дел, я не могу прям. Как все успеть? Я так понимаю, отсюда все эти звуки будут происходить по всей набережной. По всей набережной будет такая паутинка. И вот такие звуки, слышите? Сейчас, пока лежишь, отдыхаешь на паутине, слышишь вот это. Раз, не работает. Dāmas un kungi, aplausus, tā bija neliela ar kādu domu, kas ir iedaistīts, un arī tālāk ejot, arī tur ir kāds objekts. Ar aplausiem aicināšu izteikties, izstāstīt, kas šeit ir, mākslinieks Andris Eglītis. Ar aplausiem. Labdien, paldies visiem, kas ir veiksmīgi atnākuši līdz šim
punktam. Un kopumā es sākšu ar paldiesiem un tad pastāstīšu par darbu. Un pirmais un lielais paldies ir Rīgas domai un visiem tiem darbiniekiem un departamentiem un visiem pārējiem, kas ir ļāvis kaut kam tādam notikt. Un jā, es varētu teikt paldies gan savā, gan arī citu mākslinieku vārdā. Un man liekas, šis konkurss bija ļoti tāds rosinošs daudziem domāt un pieteikties un veidot savas vīzijas. Un es ceru, ka tas turpināsies. Un man liekas, tas ir tāds ļoti laba zīme, kā pilsētā mākslinieki varētu turpmāk arī izpausties un iegūvēja būt visi pilsētā mākslinieki. Paldies Matīsam Ābultiņam un Paradīzes Āvoliem, kas palīdzēja tam visam uztapt. Un varbūt caur Orbītu arī varētu būt tas ievads šajā darbā. Ievads ir tāds, es jau diezgan pirms kādiem 10 gadiem, man liekas, vienam citā situācijā izdomāju tādu šo te skulptūru veidu, kas varētu būt kaut kas, kas izskatās pēc tāda smilšakmenis, bet ir, nav smilšakmenis un ir kaut kādā ir sadzīves priekšmets vienlaicīgi. Un kaut kā domājot par šo te konkursu, tā ideja atnāca atpakaļ un jā, sēžot šeit krastmalā un mēģinot sajust, kas tad šai vietai būtu nepieciešams. Bet es kaut kā man likās, jā, ka tas darbs veidojās kā tādi, kur visu darbu kopums ir dzejolis un katra no šīm kultūrām ir vārds šajā dzejolī un to savstarpējās poetiskajās attiecībās veidojās šī dzejoļa kopums. Bet man arī ļoti patīk, ka tur ir ietverts tāds absurds un izbrīns, un daži cilvēki domā, ka tie ir izskaloti akmeņi, un aizkustinošākā interpretācija par to skulptūru, kas atveido konfekti, ir līdz šim bijusi tāda, ka tā ir zivs ar divām astēm. Tā tālāk. Bet kopumā, jā, veidojot šo darbu, man likās, ka šeit ir tas plūdums no abām pusēm, no vienas četrām pusēm ir divi tilti, ir upe, ir iela un arī šī promenāde. Un tā kā gribējās, ka cilvēkiem ir iespēja apsēsties un kaut kā mazliet pakontemplēt, padomāt. un likās, ka šajā te vietā pietrūkst tāda draudzīga. Turpinos, vai es ļauju jums darboties? Es iestarpinos. Vai pasaku un jūs darbojaties? Jums ir kā upe plūdīsiet. Vēlreiz aplausus, manuprāt, Rīgas domai. Brīnišķīgi iecere. Un skaļi aplausi arī māksliniekiem. Gan tie, kas piedalījās, gan tie, kas realizēja. Komanda ir liela. Dalā 5 būs Vecrīgas zaļumballe. Divas iespējas izmantojiet. Lai jums patīkams vakars. Paldies! Vairākus aparātus, kas mēra, piemēram, arī fona radiācijas līmeni un mobilo tīklu intensitāti pilsētā un arī vienkārši elektromagnētisko spriegumu gaisā, kas ir kaut? Jā, varēs dzirdēt dažreiz arī upe. Mēs visu šos viļņus mēs palikt šeit, piemēram, 2 stundas, vai kamēr mēs nesāksim par iespēju tik metaforiski satikties mākslas telpā. Jābūt upei, kas būs lokā ietver pilsētas centru. Jābūt upei, kas puslokā ietver pilsētas centru.
Так, сказали, что с этой стороны должен был быть бар. А, все, поняла, бар на той стороне. Там нас угощают, я так поняла. Не я одна ищу бар. Так, а тут у нас бар. А я хочу посмотреть дальше, что тут еще интересного. Ну-ка. Так, веду мэра, взяла конфетку. И иду, хочу посмотреть. Вот, видите, вдоль всей набережной расположены разные скульптуры. Вот что вы видите тут, это вот ваша фантазия. Включайте ее. Также можно, я так поняла, присесть на паутину, поваляться. Ну-ка, есть. Вот, видите? Ой, вид, ты лежишь, балдеешь. Вот. Меня тут зрители фотографируют, снимают. Классно вообще, очень прикольно. Вот эта сетка мне очень понравилась, паутина. Угощает. Балдес. Я так поняла, идея такая. Вот вы приходите в бар, вот здесь вот берете бокал вина, прогуливаетесь вдоль набережной, ложитесь на паутинку, отдыхаете. Красота. Так, все угощаются коктейльчиками, а нам дальше. К сожалению, у них не было ничего такого, ни кваса, ни молочного коктейля. Поэтому я иду без бокала гуляю. Но с конфеткой. Вот так у меня всегда получается. Видите, я вообще не знала, что будет какое-то открытие. Я просто приехала в Ригу, ждала, пока техосмотр пройдется. В общем, дождалась. Пришла на... Точнее, сидела в кафе, 13 стульев, пила себе, никого не трогала. И оказывается, тут вот такое открытие. Мало того, мне моя зрительница подсказала, что будет еще две зоны. То есть одну я видела, а остальные не видела. Ну, может быть, услышала бы. В общем, вот такая здесь история. Космическая станция. Так, конфетки. Только что мне сказали, я где-то уже читала, что в это все вложили 400 тысяч евро. Вот в эти скульптуры, я насколько поняла. Сейчас в 6 часов отходит корабль. Смотрю, что написано Лепо. Я смотрю, что он уже собрался полон людьми. Так, мне тут машут. Вот такая скульптура. Здесь также паутина. Поцелуйчикос. И вот такие вот вдоль всей набережной скульптуры интересные. Ладно, по Риге погуляли. На сегодня хватит. Всем большое спасибо за внимание. И всем пока!